Šodien notika atriebības uzbrukums Kijevai, kur Krievija ar daudzām raķetēm šāva pa civilajiem mērķiem, lai atrieptos pa Krimas tilta spridzināšanu. Kaut gan līdz šim brīdim nav viennozīmīgi skaidrs, ka tieši Ukraina ir vainojama Krimas tilta spridzināšanā. Un faktiski, nu, tas uzbrukums ir absolūti zemisks, un uz šāda uzbrukuma fona faktiski nevar būt ne runas pa kaut kādu ukraiņu vainošanu uzbrukumiem civilistiem. Protams, karā vienmēr gadas kļūdas. Karā sanāk tā, ka civilisti arī patrāps pa vidu, un nu, ukraiņu rīcībā ir arī samērā daudzi vecāki ieroči, un tieši iešauja ar vecākiem ieročiem, vecāku artilēriju, nu tad nesanāk tik precīzi trāpīt. Jā. Es tā kā nenoliedzu to, ka Ukraiņi arī šādi tad iznīcina šādus tādus nu, civilos mērķus. Bet nu, tas nav tik mērķtiecīgi un tik ļaunprātīgi, kā to dara Krievija. Un šeit vienkārši pavisam skaidri, pavisam nepārprotami mērķis terorizēt Ukraiņus. Tur nav pat nekāda īsta militārā jēga. Galīgi garā. Es neatbalstu to. Cerams, ka tas karš beigsies. Paldies, ka skatījāties.